2012. gada jūnijā Ķeguma novada doma pieņēma lēmumu likvidēt Ķeguma komercnovirziena vidusskolas Tomas filiāli. Šis lēmums pieņemts, jo strauji samazinājies skolēnu skaits. Taču Tomas skolas ēka ilgi nestāvēja tukša. Šobrīd tajā iekārtota bibliotēka. Jāsaka, tad, kad arī skola pastāvēja pēdējos gadus, bija ļoti grūti ar sadarbību, jo skolēnu skaits bija ļoti mazs. Nu, mums tā sadarbība bija tāda ne īpaši cieša, ņemot vērā, kāda bijusi kādreiz. Es domāju, ka pati bibliotēka nav īpaši cietusi. Tas bērnu lasītājs skaits ir apmēram tāds pats, tikai nedaudz mazāks. Tikai tādā ziņā varbūt ir grūtāk, ka nevaram izveidot šeit tādus pasākumus. Nākas grūti. Savukārt liels prieks bibliotēkas vadītāja ir par Tomas centra bērniem, kur esot ļoti aktīvi. Intensīvākais darba laiks bibliotēkai ir sestdienas, kad gan bērni, gan pieaugušie apmeklē pašdarbības pasākumus un bibliotēku. Arī interneta lasītava vēl ar vienu esot pieprasīta. To gan vairāk izmantojot pieaugušie bibliotēkas apmeklētāji. Taču sava sāpe vadītāji ir par grāmatu fondu. Joprojām grāmatu apgrozība ir zema, jo arī zems ir lasītājs skaits, bet šī ir tomēr aktuālas literatūras bibliotēka, jo pamatā tiek komplektēta latviešu oriģināla literatūra, kas arī vairāk interesē lauku cilvēkus, ir īpaši lata romāni, nu tādu viegli saprotam lasām vielu un arī detektīvi, protams arī ārzemju literatūra, bet tai nav prioritāte, jo ārzemju literatūras izdevumi arī ir dārgi un nevaram nopirkt tādus, kādus vēlas lasītājs. Diemžēl mazās apmeklētības un finansējuma trūkuma dēļ šajā gadā Tomas bibliotēkai izpalika sena tradīcija – dzējas dienas, taču bibliotēkas vadītājai esot jau jaunas idejas prātā, kā piesaistīt vairāk lasītājus. Jau martā tikšot pieteikta dalība projektā Labie darbi, lai censtos iegūt finansējumu bibliotēkas projektam Smejies vesels, kas paredz attīstošo spēļu iegādi un 1. līdz 4. klašu stūrīšu aprīkojumu nomaiņu. Zane Dāle, Artis Supe, Ogres televīzija.